Labvakar, basketbola draugi! Latvijas basketbola līgas fināla sērija atgriežas arēnā Rīga pēc nepilna gada pārtraukuma. Jā, patiešām statistika ir ļoti skarba šobrīd pret VF komandu. Jācenšās viņiem ir uzvarēt otrā spēle, jo iepriekšējās 23. Sezonās Latvijas basketbola līgas vēsturē tā komanda, kas ir izvirzījusies vadībā sērijā ar 2-0, un šādas reizes ir bijuši 14, 13 no šīm reizēm. Par čempionu arī kļuva komanda, kas izvirzījās šādā vadībā. Tā kā VF-iešiem, ņemot vērā šo statistiku, noteikti vajadzētu pacensties uzvarēt. Šeit varam ielūkoties ģērbtuvēs, kā cīņai sagatavotas ir abu komandu ģērbtuves, gan Ventspils, gan VF Rīga. Un redzam, kā uz spēli ierodās spēlētāji. Artūrs Strelnieks pietiekoši smainīgs, Rikards Kuksīgs koncentrējies. Redzēsim, kurš piegājiens labāk ļaus spēlētājiem aizvadīt labu cīņu. Tieši tā, iepriekšējā spēle ir jāizvirst abām komandām, katrai savu iemeslu dēļ. Ventspilniekiem nedrīkst viņi pārāk sapriecāties un atslābināties par šo te lielo pārsvaru. VF-iešiem jāatgūst pārliecību, redzam, arī Ventspilnieki ierodās uz spēli. Mūsu jāsāk baudīt arī basketbolistu darbs laukumā. VF-ieši sākuši šodien spēli citādākā sākuma pieciniekā. Jakovičs, Čēroks, Brauns, Iljens un Robinsons. Ventspēles sākums tāpat kā iepriekšējā mačā pieder Ventspēlniekiem 5-0 izrāvi 1-30 sekundžu laikā. Jakovičs ar bumu tālu no groza, visi darbība notiek aptuveni 8 metrus no groziena Čēroka caurvienā. Jāmet sarežģīts metiens pagriezienā, bet Kristaps ir precīzs. Augsts meistarība parādīja Čēroks un tiek galā viņš ar deep round, labi nostrādājot kājās tieši. Viljams, 2 punkti ar sodu. Viljams nav apturams pagaidām šajā mačā. Na zonas aizsardzību rīdziniekiem, bum, postā pie Granta, Grants pret Robinsonu, tālāk jau tīma caurgājienā un aizmet garām no šādas pozīcijas Jānis Tīma. Un uzcerēsim, ka nav tas satraukums saistībā ar to, ka iespējams Tibīnēs. Ļoti iespējams šogad Tibīnēs ir Memphis Grizzlies viceprezidents basketbola jautājumos Džons Volingers. Grants var spēlēt postā viens pret vienu, palīdzību nenāk. Šeit jau Gulbim jāspēlē viens pret viens. Sarežģīts metiens pāri Jakoviču rokams ir neprecīzs. VF-ieši var skriet ātrajā. Jāuzteic Jakovičs, kurš lieliski nospēlē aizsardzībā. Pēc tam labi piespēlē Pļauniekam. Pļaunieka metiens nav precīzs, bet gates ir visur. Vispirms veiksmīgs aizsardzībā. Labi piespēlē un pielabo partneri metienu. Valters no metriem 10. Nu, Valters ir daudz spēļu aizvadījis arēnā Rīga. Un viņš pieliek punktu pirmajai ceturdaļai ar sulīgu tālmetienu. Mīnus 2 Ventspilī pēc pirmajām 10 minūtēm. Zaķis tālu no groza un cenšas atdot to Kuksikam, tas viņam neizdodas un Kempam iespēja vēl turpināt uzbrukumu. Zaržģīts tālmetiens, neprecīz bumbi jau pie Jani Čēno. Un traucās uz priekšu, bet Kuksiks tālmetiens precīzi. Rikards Kuksiks šodien var trāpīt 3 no 3 Rikardam. Vairākas reizes viņš ir labi iemetis arēnā Rīga VF komandā savā pirmajā oficiālajā spēlē VTB vienotajā līgā un Robertam Štelmacheram minūtes pārtraukums. Skaties, viņa aizsardzībā labi vertikalitāte. Šitien apakšā labi tie garie grēko, bet tie mazie spēlē labi. Līdz ar to nepiesūpjam jau te jau ir. Šeit redzam garo spēlētāju salīdzinājumu pirmajā mačā Ventspilī. Grants un Zaķis realizēja 6 no 14 metieniem. Redzam, visi metieni tiešā groza tūmā. Arī procents nav pārāk labs, bet tomēr ir liels spiediens uz groza apakšam ar pretējā laukuma pusē. Pasečnieks un Inins kopā izmet tikai 5 metiens. Viens no tiem no pustālās distances. VF komandai pietrūks spiediens uz groza apakšu pirmajā spēlē. Šodien tomēr nav tik izteikts pārsvars Ventspilī groza apakšā. Cīņā par atlikušajām bumām izteikts pārsvars ir VF komandai 16 pret 8. Tik var, ka var iet minūtes pārtraukums, varam atgriezties 19 gadus vecā pagātnē. Slendan konkurss Rīgas sporta pilī. Un redzam, kā priecē savus fanus. Latvijas labākie dunkeri tajā laikā Aigars Zeidaks, tajā brīdī jau divkārtais dunk čempions. Šobrīd finālā sērijā piedalās viņa dēls Kristaps Zeidaks, bet par slēmtām konkursu uzvarētāji togad kļuva Kristaps Kambala. Lai viegli smilts Kristapam, redzam arī Kaspars Kambala.
piedalījās šajā tanka konkursā arēnā. Viņi turpina to, ko mēs iesākām Ventspilī ar tālmetieniem un caurgājieniem met iekšā. Un, vai viņi dabūtu to, ko dabūtu to uzrāvienu 49 punktu aizsardzībā. Iepriekšējā spēlē viņi sējuši vien pa visu spēlēm. Bet es jau zināju, ka tā būs šeit būs daudz grūtāk spēlēt. Tas, ka Niks aizbrauc prom, tev mazliet atvieglojot dzīvi. Saka, kā tu jūties zem groziem abos galos? Es par to nedomāju. Mums ir vai tas, kas man ir jāizdara, vienkārši mans darbs un kas man ir likts. Pagaidām es viņu pa lielam nedaru, kas ir jādara. Bet es centīšos palīdzēt, man tas ir jādara, lai es palīdzētu komandai. Komandai to vajag dabūt. Tā kā es par to, kas viņiem tur es nedomāju. Nopien. Mēs skatīsimies, ko darīs. Pastāst, ko darīs. Kas ir tās lietas, ko tu nedari? Nu, vairāk ir uz apakšu. Ko es redzu, vienkārši es piestāju uz apakšu un gaidīju to bumburu. Pagaidām vienīgi metas garām. Es nezinu, kā pēc, bet nu, saimšos iemetīšu. Izdodās, paldies. Tas bija Ronalds Zaķis. Kaut kas viņiem ir jāmaini, bet tie jau redz, viņi met. Tagad ir viņi, jā. Bet nu, 15 punktu pagarinājā basketbolā pup mīzes. Un rezultāts starp bija vēl pieaugus līdz plus 17. Šanso Altes groz apakšā postā. Izrīkojās bez ceremonijām ar savu draugu. Un Roberts Telmakers vēl pieprast tehnisko piezīmi no Janik Šēnoku par tēlošanu. Atrojās Viljāms, slāp iespēl Zaķim. Slam tam! Ronalds Zaķis. Kā maziņš Zaķītis lec, bet triec kā liels Zaķis. Skatāmies, cik skaista epizode. Trešais danks Ronaldam šajā mačā un plus 15 paliek Vefam. Redzēm, Rolands var uzlikt ar galvu virs stīpes. Svecīt katrā ziņā viņš noteikti var nopūst, ja tādu uzlikt uz stīpes. Lēciens no divām kājām. Vienkārši fantastiski, bet Viktors Iļids. Karstākais spēlētājs uzbrukumā jau 6 punktu pēc kārtas īsā laikā. Es esmu kādreiz būs, tas ir normāli, tas ir play-off basketbols. Skatāmies atkārtojumā pēdējo epizodu šeit. Nu, neizskatījās nekas tāds, par ko ļoti vajadzētu Ronaldam Zaķim apvainoties. Nu, tas ir tikai normāli šāds piezīmes un normāli arī ir šāds epizodes. 4 no 5 trēķiem šodien ir bijuši precīzi jau 18 gūtie punkti. Viņš ir labākais snaipers abās komandās. Un Janis Čenoks pārtver bumbu un gandrīz aizmet garām no groza apakšu. Šķiet, ka Kristaps nevar izdomāt, ko darīt, dankot vai mēs no groza apakšu. Vesels sezona, nes līdz stokšu, varbūt tagad. Skatāmies, varbūt tagad tāks. Nē, tomēr fināls jāmet drošāk un bumbu knapi izviļās cauri tīkliņam. Un par šo epizodu pasmaida arī pats Krīs. Uzbrukuma laika beigām aptuveni 7-8 sekundes mazāk. Jakovičs dodās staurgainā, bumbu gandrīz pazaudē, tā tomēr paliek pie pasešņi, kurš tiek galā ar diviem aizbildniekiem. Un triet to grozā no augšs, panākot jaunu lielāko pārsvaru plus 21. Un šeit varam salīdzināt skatītāju skaitu pirmajās finālspēlēs pēdējos gados. Un redzam, ka 2500 skatītāji ir viens no labākajiem rādītājiem, vai pat pats labākais pēdējos 4 gados. Un, protams, ka visa apmeklētākā pirmā finālspēle LBL vēsturē ir bijusi 2008. gadā, kad tikko bija atvērusies arēna Rīga, kad bija trešais gads arēnai. Un toreiz abu Rīgas komandu dueli Barons pret ASK. Pirmajā mačā noraudzījās 7200 skatītāji. Tie bija ziedu laika basketbola. Pirmajām dienām atkal būs Ventspilī. 11. maijā, 5. vakarā, Ventspils Olimpiskajā centrā. Latvijas basketbola līgas trešā finālspēle. Jānis Tīma parāda saviem nākotnes bosiem Memphisam. Cerams, ka nākotnes bosiem, ka viņš, ja arī neiet metien, var palīdzēt citos veidos savai komandai. Lieliski piespēle Grantam. Līdz ar to šīs dienas mačs ir beidzies tā spēles. Beigu rezultāts 82-69. Vefieša revanšējās savās mājās, bet nekas nebeidzās. Viss turpināsies jau pēc divām dienām. Svētdien, Ventspilī, pulkstens 5. Nu, var pateikt to, ka gatavojāmies abām spēlēm vienādi. Šo spēli noteikti sākām daudz agresīvāk un to agresivitāti varējām noturēt visu spēles garumā. Varbūt beigās nebija tik stabila spēle, bet atšķirībā no pirmās spēles tiešā agresivitāte un laba aizsardzība. Kā pats jūties savos 19 gados, pašam 6 punkti, 3 atlikušās bumbas, 2 piespēlēt? Nē, nu, kad ja komanda uzvar un pats es kaut ko tajā ielicis visā, tad sajūtas ir ļoti labas. Un jāieties priekšu. Parīt spēle Ventspilī, esat atguvuši pārliecību? Es domāju, ka jā, visiem vajadzētu būt kārtībā. Mēģināsim spēlēt tāpat. Varbūt kaut ko pamainīsim, pastīsimies, kas nesanāca. Un es domāju, ka būs OK. Bārda būs gara? Kamēr beigsim spēlēt, tikmēr būs. Paldies tev.
Nu noteikti jāatzīmē jauno spēlētāju sniegums. Šodien viņiem finālsērijā tieši pēkšņi palielinās lomu. Jakovičs, Pļaunieks, Pasečniks un Iļiens visi spēlējies vismaz 15 minūtes šajā mačā. Parādīja atzīstamu sniegumu. Ne tikai nekrit ārā no ansambļa, bet arī uzņēmās iniciatīvu un veidoja spēli. Un tas noteikti ir viens no faktoriem arī šīs spēles iznākumā. Bet no galvenais iemesls, kāpēc VF komanda uzvarēja, ir precizitāt no tālās distances. Kuksiks 4 reizes, Janis Čēnoks 3 reizes, kopumā komanda 9 reizes no 20 precīzi no tālās distances 45%. Un divu punktu metienu precizitāte vēl labāk 63%, kur talkā nāca jauno spēlētāju meistrību groza apakšā. Iļinam 5 no 5, Pasečnikam 3 no 3 no divu punktu zonas, tātad abi jaunie garie 8 no 8. Un, protams, jāpasaka paldies arī Jurim Kokainim, kurš šodien mums asistēja spēles komentēšanā no spēles laukuma.